Halo! Čau, Reinis, Latvijas televīzija. Čau, Reini. Kur tu esi? Tu Liepājas pusē? Tu zini, nē, es esmu ofisā Rīgā, pie sevis, birojā. A, kur rallijs? Rallijs kopā ar ziemu aizgāja un aizgāja uz citu datumu. No kā tā? Nevar braukt? Jā, tu zini, ļoti strauji sabojās tie laikapstākļi un... Šobrīd ceļš pilnībā nav piemērots rallija mašīnām, un tas būtu ļoti nedroši. Neviena no glābšanas vienībām netiktu uz avārijas vietas, un arī mēs ceļiem izdarītu neizmērojams zaudējums. Līdz ar to mēs bijām spiesti pārcelt. Jā, bet vasarā jau var notiek rallija. Kāpēc te nevar braukt? Nu, vasarā notiek vienkārši, šobrīd ir tā, ka ziemas rallijā dalībnieki brauc ar naglotām riepām, kur nagas garums ir 7 mm un viņas ir 14 rindās. Un šobrīd palaižot par to segumu ar šīm riepām, kurām ir ļoti, ļoti spēcīgi saķert, tas bojājums būtu neizmērojams, līdz ar to to nav iespējams izdarīt. Jā, bet ja sarunā visiem, ka vienkārši nomaina riepas, tā vienkārši nevar izdarīt. Tik ļoti strāvi nomainīt riepu, tas būtu diezgan neiespējami. Un jebkurā gadījumā pieņemsim situāciju, kad vakara ātruma posmā, kad pieņemsim mežā kaut kur var tomēr parādīties 0 vai mīnus 1, uz ceļa momentāli var izveidoties ledus. Un tad, ja brauc ar vasarai paredzētu riepu un uzbrauc uz ledu, automašīna ir pilnībā nekontrolējama un atkal tas viss ir bīstami. Tā kā galvenokārt tie ir drošības apsvērumi, daļa, kuriem mēs bijām spiesti pārcelt. Vai ir jau izreidināt kaut kādu zaudējumu? Cilvēki jau gaidīja, jau noteikti nopirka biļetes. Nu, tu zini, tas ir tieši tas, ko es šobrīd daru. Es apkopoju visu to, ko mēs esam saražojuši, jo mūsu rallijas, jāsaka, tā mums bija pilnībā gatavs. Mums ir visas leģendas, visi rallija gidi uzlīmes. Tas, ko es šobrīd daru, ir es sēžu un mēģinu saprast, kuras no lietām mēs varēsim piemērot, kuras nevarēsim. Lai vai kā, mēs pilnīgi jebkurā gadījumā šo rallija taisīsim, un viņš būs vienkārši citā datumā, un mūsu uzdevums būs to, ar to visu situāciju tik galā. Nu, klāv, bet kā ir, ja es gribu tirgot hotdogus, un tad jau es noteikti sapircis gan maizītes, gan desiņas. Pie ēdinātāji noteikti tie visdusmīgākie, kaut kur jau sēdienas būs jāliek. Tu zini, jāsaka, pilnīgi godīgi, vairāk vai mazāk visas iesaistītās puses ir ļoti saprotoši, ļoti saprotoši. Gan skatītājs, gan dalībnieks, gan hotdog tirgotājs, mūsu partneri visi ir ļoti saprotoši, jo saprot to, ka tā nav mūsu neizdarība, kāpēc nenotiek rallijas, bet tas ir augstāks varas, un viņi to nevar ietekmēt. Līdz ar to tādu rupju pārmetumu un šobrīd tādu situāciju, kur būtu jārisina, mums nav. Kad varētu zināt, kad nākamais rallijs ir, kad nākamais posms, tas ir vasaras rallijs būs, ja? Pilnīgi noteikti būs rallijs ar grunts riepām, un viņš nenotiks ziemas periodā, viņš notiks visticamāk gada otrā pusē. Ja tev gadījumā ir biļete jau vai kāda cita veida? Man ir. Tev ir biļete uz rallija, noteikti nepazaudē to saglabā, jo šī jaunajā rallijā, jaunajā norises datumā tava biļete būs derīga. Nu labi, es noteikti gaidīšu jauno datumu, kad notiks pārceltais rallijs. Noteikti dzirdēs to. Noteikti dzirdēs to. Paldies, Raimond. Labi, pagaidam. Paldies, ka piezinīji. Aizbāstais krēklas, vairāk patim būt ziemā. Nu čo, miļā? To ir sildīt zupu. Rallijs nebūs tomēr.